Temats pasaules uzbūve. Tālāk parunāsim par fundamentālām mijiedarbībām. Un tātad, no kā tad sastāv pasaule? Jau pirms mūsu ēras Aristoteles izteica domu, ja tad Aristoteles bija sengrieķu filozofs, ka pasaule sastāv no četrām tādām kā lietām. Tās būtu uguns, gaiss, zeme un ūdens. Viņš visus ķermeņus klasificēja pēc īpašībām. Karsts, augsts, slapšs, sauss. Vadoties pēc šīm īpašībām, viņš apgalvoja, ka pasaulē viss sastāv no šīm četrām lietām. Astroloģijā šos pasaules elementus dēvē par stihijām. Taču no zinātniskā viedokļa var apgalvot, ka Aristoteles saskatīja, ka vielas dabā varbūt mums gan zināmajos četros agregāta stāvokļos cietā – zeme, šķidrā ūdens, gāzveida gaiss un plazmas uguns. Savukārt sengrieķu filozofs Demokrits savos spriedumos nonāca līdz atziņai, ka ir jābūt kādai sīkai vielas daļiņai, kuru nav iespējams sadalīt. Sengrieķu valodā atomus nozīmē nedalāms. No šī vārda cēlies vielas sīkākās daļiņas nosaukums – atoms. Tikai 19. Gadsimta beigās dabas zinātnieki pievērsās atomu izpētei. Sākumā atomus viņi iedomāti iztēlojās kā mikroskopiskas cietas lodītes, taču uzkrājot zināšanas par ķīmisko reakciju norisi, par elektrisko strāvu, dabas pētnieki saprata, ka atoms ir sarežģīts veidojums. Atklājot elektronu, angļu fiziķis Thomsons iztēlojās atomu kā keksu ar rozīnēm. Angļu fiziķis Rezenfords pirms aptuveni 100 gadiem atklāja atomu kodolu. Tas bija 100 tūkstoši reižu mazāks par atomu. Rezenfords saskatīja zināmu līdzību atomu uzbūvē ar Saules sistēmas modeli. Viņa izveidoto atomu modeli ar kodolu centrā un tam apkārt riņķojušiem elektroniem dabas zinātnēs dēvē par planetāro atomu modeli. Vai atomu kodols ir dalāms? Izrādījās, ka tas nav vienkārši veidojums, bet gan sastāv no vēl sīkākām daļiņām – protoniem un neitroniem. Visas daļiņas ir atklātas eksperimentos. 20. Gadsimta vidū amerikāņu zinātnieki prezentēja, ka arī protons un neitrons ir dalāms. No kā sastāv protons un neitrons? Tie sastāv no kvarkiem. Laikā no 1964. Līdz 1995. Gadam atklāti tika 6 kvarki. Šāds izskatās hēlija atomu modelis. Modelī nav ievērotas proporcijas starp atomu un tā kodola izmēriem. Arī elektronu kustības ātrums ir miljoniem reižu lielāks. Modelī elektronus parasti attēlo kā mazas lodītes, taču pēc mūsdienu zinātnes atzinumiem tie savā starpā straujā kustībā ir izkliedējušies visā atomu tilpumā un veido elektronu mākoni. Attēlā parādīts aptuvenās proporcijas starp atomu veidojušajām daļiņām. Atoms, kodols, kas sastāv no protoniem, neitroniem, elektronu apvalks, kas tātad sastāv no elektroniem, un attiecīgi un protoni, kas tātad jau ir sadalīti kvarkos, piemēram. Ja? Nu un, piemēram, šeit mēs redzam ūdens molekulu. Ar ko ūdens molekula atšķiras no skābekļa molekulas, jau atomu, kuras tad ir fundamentālās daļiņas. Tādi ir jautājumi, kuras mums jācenšās atbildēt, vērojot šo attēlu. Tātad ūdens molekula no ūdeņraža A1 atomu un diviem skābekļa atomiem. Tālāk mums jau ir šis te ūdeņraža atoms, kur tātad ap to pārvietojas elektroni, veidojot elektronu mākoni, un centrā ir kodols, kas sastāv no protoniem un neitroniem. Nu, tālāk pieņemot, ka šis te violetais ir protons, protons sastāv jau no 3 kvarkiem.
Šiem kvarkiem ir arī nosaukumi, par cik tie ir seši atklātie kvarki. Un tieši runājam par protonu. Protonu tad to veido divi augšējie kvarki un viens apakšējais kvarks. Ja angliski augšējais ir up, tad būs divi up kvarki un viens apakšējais, jeb down kvarks. Dabaszinātnes pasaules eksistenci un tādveidīgo sajā notiekušos procesus izskaidro, pamatojoties uz četrām fundamentālajām mijiedarbībām. Tātad četras fundamentālas mijiedarbības ir, tā ir stiprā mijiedarbība, elektromagnētiskā mijiedarbība, vājā mijiedarbība un gravitācijas mijiedarbība. Nu, tad par katru mijiedarbību atsevišķi parunāsim. Tas ir pietiekuši būtiski, jo īstenībā daudzas lietas jau tu zini. Nu, un gravitācijas mijiedarbības izpausme ir ķermeņu krišana, jeb ķermeņu savstarpējā pievilkšanās. Tā pastāv starp diviem ķermeņiem, kuriem piemīt masa. Un, piemēram, ja mēs iztēlamies Saules sistēmu, tad Saules sistēmā, piemēram, šie divi ķermeņi varētu būt Saule un Zeme. Tikpat labi tā varētu būt arī Zeme un Mēness vai Saule un Jupiters. Nu, vai arī tātad, vispirms pamatā ir jābūt vismaz diviem šiem ķermeņiem. Tātad Saules sistēmā tur ir ļoti daudz dažādu ķermeņu, sākot ar zvaigzni centrā Sauli, pēc tam astoņām planētām. Planētām vēl arī pavadoņi, ir arī putekļi dažādi, komētas, asteroīdi un daudz kas cits. Un starp tiem visiem pastāv šī te gravitācijas mijiedarbība. Vēl, protams, ir arī bez Saules sistēmas citas kosmiskās sistēmas, piemēram, galaktikas. Nu, un tad tur jau ir, piemēram, arī mijiedarbība, šī gravitācijas mijiedarbība starp zvaigznēm. Un pagaidām vēl zinātniekiem īsti nav zināms, kas ir šīs mijiedarbības pārnesēji. Ir izteiktas hipotēzes, ka tie varētu būt daļiņas, ko sauc par gravitoniem. Bet eksperimentāli šie te gravitoni vēl nav atklāti. Nākamā pieminētā bija elektromagnētiskā mijiedarbība. Kā tad izpaužas elektromagnētiskā mijiedarbība? Elektromagnētiskās mijiedarbības spēki nodrošina molekulu cietvielu šķidrumu pastāvēšanu. Elektromagnētiskās mijiedarbības izpausme ir visu elektroierīču darbībā un informācijas pārraides tehnoloģijās. Un atšķirībā no gravitācijas mijiedarbības, kur tātad notika ķermeņu pievilkšanās, tad elektromagnētiskajā mijiedarbībā ir gan ķermeņu pievilkšanās, gan arī atgrūšanās. Un pamatvienība, kas to nosaka, ir lādiņš. Tad trešā ir stiprā mijiedarbība. Stiprā mijiedarbība pastāv starp protoniem un neitroniem un kvarkiem. Tātad tā ir tā, kas satur kodolu atomam. Kopā tātad stiprās mijiedarbības pamata būtība ir turēt vienā veselumā kodolu. Un ja mēs, piemēram, izjaucam šo stipro mijiedarbību, kodolu apšaudam ar piemēram, neitroniem, tad mēs jau radam tā saucamo kodola reakciju, radot laukā, izlaužamies šo stipro spēku, stiprās mijiedarbības spēku, kas tad ir kodola spēks. Un kā mēs zinām, kodola spēks, kas līdznes milzīgi lielu kodola enerģiju, var radīt gan pozitīvs, gan negatīvs sekas. Negatīvs sekas, tad tie ir kodola ieroči, savukārt pozitīvās sekas, tās ir atomelektrostacijas un elektroenerģijas ražošana. Nu, un tātad šī ir visstiprākā no visām zināmajām mijiedarbībām. Ja mums šobrīd vajadzētu sakārtot iepriekš apskatītās mijiedarbības, tad visvājākā būtu gravitācijas mijiedarbība, nākamā būtu elektromagnētiskā mijiedarbība un visstiprākā ir stiprā mijiedarbība. Bet vēl nav apskatīta pēdējā, ceturtā mijiedarbība, kas tātad ir vājā mijiedarbība. Un vājā mijiedarbība izpaužas elementāru daļiņu pārvērtībās. Piemēram, neitrons atomu kodolā var pārvērsties par protonu, elektronu un sīku daļiņu, ko dēvē par elektrona
antineitrīno. Nu, citiem vārdiem sakot, vājā mīļa darbība ir pamatā tam, kāpēc notiek vielu pārvērtības. Nu, un attiecīgi, radiācijas deva arī, protams, te parādās, kad notiek šī sabrukšana un mainās paši atomi un to kodoli. Nu, lūk, nu, vājā iedarbība tātad izpauž šādā veidā. Nu, un tad veidosim kopsavilkumu par elementāru daļiņām. Pagaidām mums zinām šīs elementāru daļiņas protons, neitrons, elektrons, arī kvarki. Bet bez tiem ir vēl arī daudz citi. Nu, un lai mēs kaut kā sastruktūrētu visu šīs daļiņas, ir izveidots standarta modelis. Un standarta modelē šajā attēlā mēs redzam leptonu grupu. Tātad grupa leptoni, pie kā pieter piemēram elektrons un vēl citas elementāru daļiņas ar līdzīgām īpašībām, kā tas ir elektronam. Tātad tas ir piemēram mimezons, taumezons, elektrona neitrīno, mimezona neitrīno, taumezona neitrīno. Nu, mēs redzam, ka arī katrai daļiņā ir sava antidaļiņa, un antidaļiņām arī ir vēl antidaļiņas. Elektronam antidaļiņai ir pozitrons, pozitronam šīta antidaļiņa ir antielektrona neitrīno. Nu, ļoti interesanti tie nosaukumi tādi ir radušies. Nu, tad ir vēl otra grupa, kvarki, kuriem tātad, kuri ir seši kvarki šobrīd atklātie, augšējais, apušējais, galotnes pamata, dīvainais un šarmantais, un visiem šiem kvarkiem ir arī antikvarki, jau antidaļiņas, antiaugšējais, antiapakšējais, antigalotnes, antipamata, antidīvainais un antišarmantais kvarks. Nu, ja mēs saliekam tagad kopā kvarkus, leptonus, tad atsevišķi izdalām elementāru daļiņas kvarki seši, seši leptoni un vēl viena grupa lādiņu vērtības, vēl šādu tātad grupu, kur tātad ietilps fotons, kas ir enerģija, gluons, webzons, zebozons un arī atklātais higsabozons. Tātad tas būs lādiņu vērtības. Nu, un, piemēram, arī šeit mēs redzam tādu interesantu situāciju, kad satiekās divas antidaļiņas, tātad elektrons un viņam antidaļiņa pozitrons, un attiecīgi no sadursmes brīdī izdalās enerģija, jeb tātad rodas jau kaut kādu bozonu grupas elements. No leptonu grupas elementa rodas tātad bozonu grupas elements. Nu, tātad tāda tā situācija ir šādā gadījumā, vai piemēram, viņamam, nu, teiksim, no šīs te kvarku grupas, kur tātad kvarki veido protonu, piemēram, un ja antiprotons, arī tātad var rasties bozonu grupas elements enerģija, jeb, nu, gaisma, fotons. Nu, un tad saliekot kopā gan fundamentālās mijiedarbības, gan daļiņas, tātad mums ir četras šīs te fundamentālās mijiedarbības, kas ir pirmajā kolonā redzamas gravitācijas elektromagnētiskā stiprā un vājā mijiedarbība. Tad, kas notiek ar daļiņām, jeb, nu, kas tad notiek starp šiem spēkiem elektromagnētiskajos spēkos, jeb mijiedarbībā notiek. Tātad svarīgais jēdziens ir lādiņš, tātad pievilkšanās un atgrūšanās. Vājajā mijiedarbībā tā notiek starp visām elementāru daļiņām. Tātad pārveidojas, viņas viena otras citā visas tā var pārveidoties. Stiprajā mijiedarbībā tas, kas notiek kodolā, tikai starp kvarkiem var notikt šī mijiedarbība. Savukārt gravitācijas mijiedarbībā starp visām vielām lietām, ķermeņiem, kurām piemīt masa. Nu, pārneses enerģijas pārneses veicā, tad virtuālie fotoni, elektromagnētiskajā vājajā
bozonu grupas elementi, stiprie gluoni, gravitācijas mijiedarbībā, nu, iespējamie gravitoni, kas vēl aizvien nav atklāti. Nu, un ja tevi interesē šis, var izmantot vēl papildus informāciju šajās saitēs, lai tev noder šī informācija. Paldies, ka skatījies!